Mūsu tradīcija jau vairākus gadus ieviests rituāls ir, kurš mums laikam ir bērns, tas ir vēl vairāk, kad mēs cenšamies kaut kādu laiku, lai kur tas un kad būtu, bet veltīt viens otram. Varbūt kaut kā viens otru mēģinam pārsteigt ar kaut kādu mazu kārumiņu vai kaut kādu īpašāku dzērienu. Visbiežāk tas notiek pie mums pašiem mājās, mūsu pirtiņā, kad mēs varam mierīgi. Atslāpt, mierīgi, un par ko tā ikdienas rūpes liek nokļūt otrā plānā. Sieviņa tā būtne, ko es iepazinu, kas man ir visdārgākā, vismīļākā. Un līdz ar to, kā jūs teicu, kā tā rutīna, ka tu tā kā bišķi jau tā, nu, tu vienkārši mali pa to dzīvi kaut kā eji un vienkārši varbūt kaut kā nepieskaries vai nesamīļo kaut kā. Un viss tas tā kā tādā skrējienā aiziet. Un ir tas brīdis, piemēram, tā pirtiņa, kad tu apstājies. Kad ir tas apstāšanās brīdis, kad tās tikai sieviņa tev blaks, un kad tu vari veltīt to mīļumu, to savu mīlestību kaut kā izpaust un parādīt un iedot, sabučot, samīļot, kaut kā tā. Kad ir tas pirmsākums, viņš atgriežās. Kopīgi pavadīts laiks un tradīcijas ir viens no būtiskākajiem laimīgas ģimenes priekšnosacījumiem. To pierāda arī Amigo iniciatīvas laimīgām ģimenēm veiktais pētījums Amigo laimes indeks. Rezultāti liecina, cilvēki jūtas laimīgāki tajās ģimenēs, kas veido savas tradīcijas un vairāk laika pavada kopīgās aktivitātēs.